Juristu diena Latvijā esot aizsākusies vairāk kā 10 gadus atpakaļ, un kādreiz, kad trauka skola, kas realizēja šādu studiju programmu, iesaisties arī juristu diena norisēs, tomēr kopumā Latvijā šī tendence esot mazinājusies. Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmija gan negrasās attiekties no šiem svētkiem, kur ietvaros katru gadu notiek daudz interesantu pasākumu. Tas ir pasākums, kurš parasti ir nedēļas garumā, kad mēs aicinām nozares pārstāvjus, visi, kas saistīti ar jurisprudenci no tiesām, no probācijas dienestiem, no advokātus, kuri lasa publiskas lekcijas studentiem. Visinteresantākais pasākums parasti ir kāzus izspēle. Šodien ir pieaicināti arī no apgabala tiesas, tiesas priekšsēdētājs, no Rēzeknes tiesas, kas studentiem ir interesanta aktivitāte, un bieži vien pēc tam šī kāzus izspēle tiek organizēta kā sacensību veidā Latvijā kopumā. Bez tam studentiem ir iespēja piedalīties arī dažādās mācību ekskursijās. Galvenais ieguvums studentiem ir saskarsme ar sfēras speciālistiem un iespēja aktīvā un interaktīvā veidā apgūt nozares aktualitātes, kā arī konsultēties par ikdienas darbu ar praktizējušiem nozaru pārstāvjiem. Arī augstskolā tiek mācīts, ka galvenais ir nodrošināt savā amatā un savā darbā tiesiskumu, tiesisko vidi. Tas ir jurista pamatuzdevums. Un tiesiskās vides sakārtošana ir tas mērķis un tas tās mērķis, ko mēs šeit kā pasniedzēji cenšamies studentiem iemācīt. Ir vērojama gan studentu aktivitāte, gan praktizējušu juristu aktivitāte. Ir virkne interesantu radošu pasākumu. Man šķiet, ka juristu dienas dot tādu morālo gandarījumu un iespēju izrauties no ikdienišķās jurista dzīves rutīnas un arī studentam dot iespēju paskatīties ne tikai, kā jāskatās grāmatās un jāmācās, tas ir pamatpienākums un uzdevums, bet paskatīties uz juristu no dažādu profesiju viedokļu. Juristu dienas ir mazliet tā kā atslodze un arī pieredze, jo mums ir tāda kā tiesas izspēle, kur mēs kā pilnveidojamies arī savai nākotnē un arī visādi erudīcijas konkursi. Pieņemsim, tagad mums norit orientēšanās, kur viena komanda vēl joprojām nevar atrast vienu objektu un gaidam. Es uzskatu, ka juristam galvenais ir komunicēt un attīstīties, un juristu dienas ir tās, kas dod mums to iespēju. No paša pirmā kursa, cik es studēju, visu laiku ir gājušas runas par to, ka vajadzētu likvidēt tieši tās juristu dienas, tā kā līdzīgi kā citur, jo studentu aktivitāte ar katru gadu ir mazāka un mazāka, bet lieta ir tāda, ka tie studenti, kuri piedalās, viņi arī piedalās visu laiku un tās praktiskās iemaņas, kuras tu iegūsti tieši juristu dienās, nu, viņas ir neatspēkojamas un nekur citur tu tādas neiegūsi. Daudzo pasākumu un publisko lekciju vidū notika arī oratoru konkurss, kurā studenti runāja par aktuālām tēmām saistītām ar jurisprudenci, populārākā no kurām bija jurista tēls mūsdienās. To dalībnieki traktēja no dažādiem skatu punktiem, arī no vizuālā tēla viedokļa. Arī tas pats jurists tiek vērtēts pēc un jāieskata. Šeit neiet runa par to, kādam jābūt tiesnesim, kādam jābūt advokātam, kādam jābūt prokuroram, jo viņu darbā tiek pieprasīts kā tiesnesis. Tiesas sēdē nesamantīju, advokāts un prokurors tādā organizā. Tas iet nedaudz tālāk, tas nozīmē, kādi viņi ir patiesībā ar, kad viņi novelk šo darbu, vai viņiem ir atļauts brīvs dreskos savā darba vietā. Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijas pārstāvji uzsver, ka šī tradīcija akadēmijā netaisās izzust tikai vērsties plašumā, jo zināšanas, ko gūst studenti juristu dienu laikā, nav aizstājamas.